Es pastāstīšu par bildi, kur ir šajā grāmatā un manā fotosērijā Love Research. Šī bilde tika arī tikko nocenzēta Berga bazārā, ISSP galerijā. Šeit taču ir redzams kaut kas tāds, par ko mazgadīgās meitas kādam sāk uzdot jautājumus. Bet ne jau man. Un mēs redzam šeit Rūdi, kurš gribēja izskrieties pa sniegu. Un tad es viņam pajautāju, vai tad, kad mēs to bildēsim, varbūt mēs varam pievienot vēl kādu personu, lai tomēr būtu kāda mijiedarbība starp diviem, un tas augstums būtu starp diviem. Un tad tika sarunāta meitene. Kad viņi noģērbās, man likās tā kā, ka ir tik ļoti labi un tik ļoti slikti. Tas, ka ir arī šis elements. Un tad es pavadīju kaut kādu neilgu laiciņu, izfotografējot kādas, man liekas, 2 filmiņas, skrienot pakaļ cilvēkiem, kuri skrien pa sniegu. Mans rokas bija tik ļoti nosalušas, kad es nezināju, vai es tā kā spiežu tos, kameras slēdzi vai vairs nē. Un beigās viņi sildījās vannā un es turpināju šo bildēt. Tā kā varētu teikt, šajai bildei ir arī turpinājums, bet es nezinu, vai viņš bija šajā grāmatā vai viņš ir izstādē, bet ir bilde arī, kurā viņi ir pēc tam sildās. Šajā bildē es nofotografēju savu brālēnu, aizejot uz viņa tusiņu, kas notika manā pirtī. Viņa 11. tusiņu, kurā piedalījās arī daži 30 gadnieki, kuri bija viņa tādi kā motocross treneri. Un tas bija kaut kāds viens mirklītis, kurā viņš kaut kā paskatās un mēs neredzam viņa acu zīlītes tik ļoti daudz, cik mēs varētu redzēt, bet es viņu pievienoju sērijai, kura ir šajā grāmatā. Un tad tomēr pēc tam vēlāk es to bildi izņēmu ārā. Jo sākotnēji, kad es sāku šo sēriju un domāt par un ap mīlestības novērošanu un savu kaut kādu atstatumu no tā, viena no tādām parādībām, ko es novēroju, ko es biju spiesta novērot, bija mana brālēna un viņa draudzenes attiecību pats sākums, 14-15 gadnieku mīlestība, kurā man likās ļoti daudz tādas pārāk pārspīlētas lietas un tās uzmanības izrādīšanas un tādas tā kā apliecināšanas kaut kādas lietas publiskā vidē, un man likās, ka es gribētu sākt viņas kaut kā pētīt, runāt, jautāt, bet tas kaut kā pēc kaut kāda mirkļa apstājās, jo es sapratu, ka es tā kā varbūt viņus izmantoju, un šajā gadījumā, kad tie ir radinieki, un ja viņi sāk veidot kaut kādas īpašas attieksmes pret fotogrāfu, kurš tevi tā kā izmanto, tad nav forši, vai arī, ja tie ir radinieki, ar kuriem reizēm ir šādas vai tādas attiecības, tad likās tomēr, ka es vēlos to fotogrāfiju izņemt no tās sērijas, kaut arī viņa man tā kā rādīja kaut kādu, viņa tā kā ilustrēja to tauriņu vēderā sajūtu, jo es viņam uzdevu jautājumu, kas ir mīlestība, un viņš man atbildēja tauriņu vēderā. Un tad man likās, ka šis viņa portrets, kad tiek sasaistīts kopā ar to viņa atbildi, tas tā kā
parāda viņu kā kaut kādu jaunu teenage puisi, kuram ir kaut kas tas kaut kur tur iekšā, un viņš tā kā, viņam ir tā emocija, ir tāda, ka viņš tā kā nevar to savaldīt, nevar apvaldīt to iekšā. Viņš vienlaikus smaida vai smejas, vai kaut kur skatās, vai vairs nē, vai viņam acis vienkārši jau pazūd, un tie tauriņi vēderā viņu pilnībā pārņem varbūt. Es tagad varētu tā raiti pāriet uz kādu nākamo bildi, un varbūt man izdotos smuki pastāstīt, piemēram, par šo te bildi, kur mēs redzam Annas Būtiju un Matīsa Torsu no koncerta, kas notika Aleponijā, kurā uzstājās seksuālā synthie-popa grupa The Bubblegum Explosion, un es sarunāju viņus bildēt, lai iespējams pievienot fotografijas sērijai un vēlāk arī šajai gada grāmatai. Un šī ir viena no bildēm, kura ir tapusi vienkārši koncertā, dokumentējot to, bet dokumentējot, domājot par to sēriju. Un mēs no tiem cilvēkiem redzam tikai kaut kādas daļas vai detaļas, un viņi ir diezgan anonīmi, bet toties kaut kādā tajā sabiedrības burbulī, kurā viņi nav tik ļoti anonīmi. Viņiem tomēr ir ļoti daudz no tās viņu kaut kādas personības. Varbūt tomēr, kaut gan mēs redzam tikai Annas dibenu. Un liekas ļoti dīvaini tas, ka arī šī bilde tika nocenzēta Berga bazārā, kur viņa bija pastkartes izmērā. Un no ielas laikam nebūtu tik labi redzama. Bet kas ir tas, ko šeit kāds vēlējās cenzēt, vai tas bija peltkostīmā apģērbtais dibens vai vīrieša ķermenis vai varbūt vīrieša krūts gali jau tagad. Es nezinu, vai arī tas atstatums starp viņiem, bet tomēr tas, ka tur redz, ka tūlīt var kaut kas notikt, un tur ir tās divas personas, un tas vīrietis ļoti, ļoti, es nezinu, ko pateikt par to, bet nākamā bilde, par ko es pastāstīšu, būs no darba, kurā nosaukumu es pati vēl joprojām neprotu atcerēties, jo viņš ir pārāk garš. Bet man liekas, ka tas bija mūsu dzīve ir pilna visādu interesantu notikumu vai bagātīga visādu tur notikumu. Man ir jāiemācās šis nosaukums līdz izstādes atklāšanai, bet šis te nosaukums ir ņemts no kādas, man liekas, 64. gada kaut kādas gada grāmatas, kurā ir visādi svarīga un noderīga informācija, un es viņu kaut kur piezīmēju, pierakstīju, jo es pētīju un lasīju, kas tur ir, jo gatavoju darbu saistībā ar pagājušiem laikiem un to, kā kaut kādas pagājušo politisko režīmu ietekmes saglabājušās līdz mūsdienām. Un es veidoju tādu kā milzīgu, liela formāta, dekoratīvu koka paneļu kompozīciju, kur būs gravējumi ar tekstiem, ar citātiem, kuri vienlaikus gan pastāsta to, cik ļoti laba dzīve bija, piemēram, komunistiskajā Latvijā kādreiz, padomju Latvijā, gan
gan vienlaikus tu redzi to, ka tas tomēr ir kaut kāds absurds par, visa tā propaganda skan tik ļoti absurdi. Un es esmu sākusi uzņemt diapozitīvus, kurus es miksēšu kopā ar diapozitīviem, kurus uzņēmis mans tētis 80. gados. Tādējādi es veidošu tādu kā nenosakāmu laiku tajos projicētajos attēlos, kas tiks projicēti uz tās lielformāta koka plāksnes, sienas, paneļu, kaut kādas dekoratīvās kompozīcijas. Un es uzņēmu fotogrāfiju, kurā ir mana māsa. Viņa ir verandā, lauku mājā, un viņai ir notekējusi skropstu tuša no iepriekšējās dienas, un viņa rokās ir paņēmusi žurnālu Padomju Latvijas sieviete. Aizsedz savu daļēji kailo ķermeni no rīta pēc dušiņas. Un ir tā kā mūsdienu meitene, kura varētu būt arī meitene pirms kaut kāda laika. Viņa varētu būt arī Padomju Latvijas sieviete. Viņa varētu būt dažādi šie varianti, un tas attēls, viņš iepludinās, man liekas, ļoti labi starp tiem citiem attēliem, kas tiešām ir pilni ar Padomju Latvijas sievietēm, un ne tikai sievietēm. Un, manuprāt, tas diapozitīvs, ja viņš ir ja viņš tiek projicēts, un ja viņš tiek miksēts kopā, tur ir tiešām grūti noteikt to atšķirību starp attēlu, kas ir uzņemts šodien vai 80. gados, jo tā vizuālā tā estētika tajai projekcijai un tam klikšķim, kas noskan, kad diapozitīvu projektors pavirzās uz priekšu, viņš dod kaut kādu lielu ticamību par to, ka tas ir kaut kas tāds senāks. Un tā es gribu kaut kā pavēstīt to, ka varbūt tie laiki nav tā kā tāda robeža starp to, kas šodien notiek, un tās lietas kaut kā tā kā ir saistītas, un daži šīs dienas notikumi varbūt atbilst to laiku notikumiem, un kaut kas notika tad, ir kaut kā varētu būt arī noticis šodien. Nākamā bilde dokumentē manu aizklāšanas akciju, manas aizklāšanas akcijas pēdējo fāzi, kad es biju tikusi galā ar savām nepieklājīgajām bildēm galerijā. Es mēģināju to vidi padarīt labāku arī ārpus galerijas, bet turpat ap stūri. Jo tur ir vēl citas tādas nepiedienīgas lietas iespējams, un kailums laikam ir tas nepiedienīgais. Es nofotografēju strūklaku, kurai es biju tikko kā aptinusi apkārt 5 metrus rozā lentes, un tā lente bija tik skaista un tik plata, tik eleganti spēja nosekt skulptūras atkailinātās krūtis, šīs te pieaugušās sievietes krūtis, un arī 2 mazo zēnu, bērnu dzimumu orgānus, kas bija pie šīs sievietes vai meitenes kājām skulptūrā. Un tā akcija bija tiešām tā kā turpinājums manai
problēmai, ar izstādi. Un tad, kad es to biju tikko kā izdarījusi, es sajūtos vēl tā kā priecīgāk un laimīgāk nekā pēc pašas atklāšanas. Tā kā tas brīdis, kurā es biju tā kā nocenzējusi tā kā izstādi un pēc tam nocenzējusi vēl strūklaku. Tas bija tā kā viss tāds patīkamākais brīdis tajās starp tām dienām, kad bija jādomā par risinājumiem. Bet kaut kā ļoti dīvaini, man liekas, tas, ka es pati saku, es nocenzēju vai ka mums ir jācenzē, tā kā cenzēt savu izstādi, vai tas tā kā skan vispār normāli. Nākošajā dienā es gāju skatīties, vai kaut kas ir palicis pāri no šīs manas akcijas, vai lentīte nebūs novākta, vai kāds apsargs vai sētnieks rīt agrumā viņu būs jau novācis, bet lentīte tur bija nākošās dienas pusdienas laikā, un man likās, ka tas jau ir ļoti veiksmīgi. Un tā bija lietaina diena, lentīte bija samirkusi un slapja, viņi izskatījās tikpat eleganti kā naktī, pusnaktī, kad es darīju savu šo akciju, un viņa bija samirkusi tik ļoti, ka pēc tam, kad es aizsūtīju kaut kādas dažas bildes dažiem cilvēkiem, es saņēmu komentāru par to, ka šausmas skulptūrai tagad pēc lietus ir izspiedušies krūtsgali. Un tā lentīte tur stāvēja no piekdienas nakts līdz pirmdienai, visu nedēļas nogali. Un viņu nenovāca tur teritorijas apsaimniekotājs vai kāds pēc viņa lūguma vai kā tam līdzīgi, bet gan tas bija dizainers, kurš gribēja uztaisīt fotosesiju tieši pie tās strūklakas, un vēlāk viņš bija gājis atvainoties uz galeriju, kad uzzināja, ka tas ir kaut kā saistīts ar mākslas notikumu, galeriju un izstādi, un ka tā ir tā kā kaut kāda atbilde pret kaut ko.